Vai jūs zinat, kā aizsargāt savu preču zīmi? Kurās valstīs jūs vēlaties aizsargāt preču zīmi? Kādas ir jūsu piedāvātās preces un pakalpojumi? Sveicināti! Es vēlētos reģistrēt savu preču zīmi. Kas man būtu jādara? Pirmkārt, preču zīme ir apzīmējums, kuru lieto, lai atšķirtu viena uzņēmuma preces vai pakalpojums no citiem. Preču zīmē jāpiemīt atšķirtspējai, un tā nedrīkst tikai aprakstīt jūsu preces un pakalpojumus. Otrakārt, lai pārliecinātos par to, ka jūsu preču zīme nepārkāpj citu preču zīmu īpašnieku tiesības Latvijā, jums ir jāpārbauda, vai tāds pats vai līdzīgs apzīmējums uz tādām pašām vai līdzīgām precēm un pakalpojumiem jau nav reģistrēts vai pieteikts reģistrācijai. To var izdarīt, meklējot preču zīmes Patentu valdes, Eiropas Savienības intelektuālā īpašuma biroja un Pasaules intelektuālā īpašuma organizācijas preču zīmju datubāzēs, kā arī TMView datubāzē, kurā var atrast Latvijā, Eiropas Savienībā un starptautiskajai reģistrācijai pieteiktās un reģistrētās preču zīmes, kas attiecas uz Latviju. Ja jūsu preču zīme ir identiska vai līdzīga jau reģistrētai vai pieteiktai preču zīmei, jūs riskējat, ka jūsu preču zīmes reģistrācija var tikt atzīta par spēkā neesošu. Treškārt, atcerieties, ka preču zīme tiek aizsargāta tikai tajā valstī vai reģionā, kurā tā ir reģistrēta. Kas man būtu jādara tālāk? Ja jūs vēlaties reģistrēt savu preču zīmi, ir jāaizpilda preču zīmes pieteikuma veidlapa. To var izdarīt tiešsaistē, izmantojot Patentu valdes mājaslapā piedāvāto e-pakalpojumu, var aizpildīt un izdrukāt mājaslapā pieejamo veidlapu un iesniegt pieteikumu papīra formā, vai arī aizpildīt, parakstīt ar e-parakstu un atsūtīt elektroniski. Kāda informācija man jāietver pieteikumā? Pieteikumā jānorāda jūsu vārds un uzvārds vai uzņēmuma nosaukums, adrese un kontaktinformācija. Jāpievieno reģistrācijai pieteiktās preču zīmes attēls un jānorāda preču zīmes veids. Jānorāda to preču un pakalpojumu saraksts, kuriem jūs vēlaties reģistrēt preču zīmi. Vai varu iesniegt pieteikumu savā vārdā vai arī uzņēmuma vārdā? Pieteikumu var iesniegt fiziskas vai juridiskas personas vārdā. Pieteicējs pēc preču zīmes reģistrācijas kļūs par tās īpašnieku. Vai man ir nepieciešams pārstāvis? Nē, pieteikumu iesniegšanai Latvijā jums nav nepieciešams pārstāvis. Ja jūs vēlaties pilnvarot pārstāvi, varat to izvēlēties no to profesionālo patentu pilnvarnieku vidus, kuriem ir tiesības pārstāvēt trešās personas preču zīmju jautājumos. Patentu valde nav tiesīga ieteikt nevienu konkrētu patentu pilnvarnieku. Mans logotips ietver nosaukumu un grafisku elementu. Kāds preču zīmes veids man ir jānorāda pieteikumā? Preču zīmes tiek iedalītas pēc to veida. Piemēram, ja preču zīme veido tikai vārdi, burti, cipari vai citas standarta tipografiskās zīmes vai to kombinācijas, preču zīme ir vārdiska zīme. Ja preču zīmē ir izmantotas nestandarta rakstzīmes vai nestandarta izkārtojums, kā arī, ja tajā ir ietverti grafiski elementi vai krāsas, preču zīme ir figurāla. Figurāla preču zīme var sastāvēt tikai no grafiskiem elementiem, vai arī no vārdisku un grafisku elementu kombinācijas. Vairāk par šiem un citiem preču zīmju veidiem varat uzzināt Patentu valdes mājaslapā. Jūs iepriekš minējāt preces un pakalpojumus, kur es varu tos atrast? Kad jūs aizpildat preču zīmes reģistrācijas pieteikumu, jums ir jānorāda tās preces un vai pakalpojumi, kuriem jūs vēlaties preču zīmi reģistrēt. Sagatavojot preču un pakalpojumu sarakstu, ieskaitot to klasifikāciju, jums var palīdzēt Patentu valdes mājaslapā pieejamā informācija par nices klasifikāciju. Cik ilga aizsardzība ir spēkā? Kad jūsu preču zīme ir reģistrēta, tā ir spēkā 10 gadus no pieteikuma datuma. Preču zīmes reģistrāciju var atjaunot ik pēc 10 gadiem, ikreiz uz jaunu 10 gadu periodu. Lai to izdarītu, ir jāiesniedz iesniegums par reģistrācijas atjaunošanu un jāsamaksā attiecīgā maksa. Cik ilgā laikā preču zīme reģistrē? Kad jūsu pieteikums ir saņemts, Patentu valde izvērtē, vai pieteikums atbilst formālajām prasībām, tai skaitā, vai ir samaksāta pieteikuma maksa. Pēc tam seko preču zīmes ekspertīze.
Ja preču zīme ir atzīta par reģistrējumu, pieteicējiem ir jāsamaksā reģistrācijas maksa. Un preču zīme tiek reģistrēta, un dati par preču zīmi tiek publicēti Patentu valdes oficiālajā izdevumā. Jūsu pieteikuma izskatīšana var prasīt vairāk laika, ja pieteikums neatbilst vai tikai daļēji atbilst likuma noteiktajām prasībām. 3 mēnešu laikā pēc preču zīmes publikācijas ieinteresētās personas var iesniegt Rūpnieciskā īpašuma apelācijas padomē iebildumu pret preču zīmes reģistrāciju. Tiesības uz preču zīmi stājās spēkā ar dienu, kad publicēts paziņojums par preču zīmes reģistrāciju. Tomēr zīmes spēkā esamības periodu rēķina no pieteikuma datuma, un šis datums ir izšķirošs, kad nosaka, kura preču zīme ir agrāka. Cik izmaksā preču zīmes reģistrācija? Ir noteikta pamatmaksa par preču zīmes reģistrācijas pieteikumu ar vienu preču vai pakalpojumu klasi un maksa par katru papildu klasi. Ja pieteikums ir iesniegts tiešsaistē, pieteicējs saņem atlaidi. Ja preču zīme atzīst par reģistrējumu, ir jāmaksā reģistrācijas maksa. Ja jūs vēlaties atjaunot preču zīmes reģistrāciju, tad jāsamaksā maksa par reģistrācijas atjaunošanu. Ar Patentu valdes maksas pakalpojumu cenrādi un maksāšanas kārtību jūs varat iepazīties Patentu valdes mājaslapā. Maksas netiek atmaksātas, izņemot gadījumus, ja maksa pārmaksāta vai ir iemaksāta kļūdaini. Esiet piesardzīgi, ja saņemat maldinošus maksājumu pieprasījumus no trešajām personām. Šaubu gadījumā vērsieties Patentu valdē. Vai preču zīme obligāti ir jāreģistrē? Nē, zīmes reģistrācija nav obligāta. Lietot var arī nereģistrētu preču zīmi. Preču zīmes reģistrācija nodrošina īpašniekam izņēmuma tiesības. Tiesības aizliegt citiem komercdarbībā izmantot preču zīmē identisku vai sajaucami līdzīgu apzīmējumu saistībā ar identiskām vai līdzīgām precēm. Tāpat svarīgi, ka strīdu gadījumā ir vieglāk pierādīt reģistrētas preču zīmes esamību, īpašumtiesības uz preču zīmi un preču zīmes aizsardzības apjomu. Atcerieties! Radiet preču zīmi, kurai piemīt atšķirtspēja. Sastādiet preču un pakalpojumu sarakstu. Izlemiet, kurās valstīs vēlaties preču zīmi reģistrēt. Pārbaudiet, vai preču zīme jau nepieder kādam citam. Piesakiet preču zīmes reģistrācijai. Samaksājiet maksas. Plašāka informācija ir atrodama Patentu valdes mājaslapā.